Re! Viss ēters ir te! Latvijas robežsargi nav lieguši šķērsot Latvijas-Baltkrievijas robežu 7 cilvēkiem, toskait 5 bērniem. Un trešdien novērsts 28 cilvēku mēģinājums nelikumīgi iekļūt Latvijā no Baltkrievijas. Jā, un mums ir zināms, ka neilgi pēc patvēruma meklētāju centrā mucinieki notikušajiem nemieriem atlūgumu iesniedzis centra priekšnieku vietnieks Elvijs Lamberts. Savukārt centra vadītājs Pēteris Grūbe iesniedzis darba nespējas lapu, tā apstiprina pilsonības un migrācijas lietu pārvaldību. Pat labam muciniekos viss esot mierīgi un plašāk Iļas Kozina sižetā. Pirms nedēļas patvēruma meklētāju centrā mucinieki notika protesti, kuros piedalījušies tur vairumā esošie kurdi. Centra iemītnieki bijuši neapmierināti ar karantīnu, kas tika ieviesta COVID-19 saslimstības rādītāju dēļ. Daudz no viņiem nedrīkstēja atstāt centra teritoriju, taču situācija ir mainījusies. Tagad 55 cilvēki noslēguši vakcinācijas procesu un viņiem ir vakcinācijas certifikāti. Tas nozīmē, ka viņi drīkst atstāt centra teritoriju. Līdz ar to situācija pašlaik ir mierīga. Tie, kas ir karantīnās, ļoti labi saprot, kāpēc viņi tur ir. Un tiem, kuriem ir šie certifikāti, tādā gadījumā mēs no šodienas vakara pēc viņu instruktāžas viņiem atļausim arī aiziet līdz veikalam un iziet no centra teritorijas. Neilgi pēc centrā notikušajiem protestiem atlūgumu no darba iesniedzis mucinieku priekšnieka vietnieks Elvijs Lamberts. Kā Lamberts norādīja Latvijas televīzijai, lēmums briedis jau vairākus mēnešus un ir saistīts ar darba jomas nomaiņu. Savukārt centra vadītājs Pēteris Grūbi ir iesniedzis darba nespējas lapu. Ar Grūbi Latvijas televīzijai sazināties neizdevās. Kopš augusta sākuma muciniekus nelikumīgi pametuši 85 patvēruma meklētāji. Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē skaidro, ka patvēruma meklētāja drīkst atstāt centra teritoriju. Patvēruma meklētājam, ja viņam ir attiecīgi finanšu līdzekļi, viņš dzīvo pašam izraudzītā vietā. Un tikai tad, ja nav viņam finanšu līdzekļi, viņš uzturas muciniekus. Tātad, ja viņam ir pašam iespēja dzīvot ārpusē, viņš to var darīt. Un mūsu uzdevums ir kontrolēt vairāk situāciju centrā, bet katrai personai ir tiesības iziet ārā, un tad, protams, mēs vairs šo cilvēku nekontrolējam. Taču, ja centrā dzīvojošie patvērumu meklētāji neatnāk atpakaļ, pārvalde par to ziņo valsts robežsardzei. Ja šos patvērumu meklētājus pēc tam pārtver citu Eiropas Savienības valstu robežsargi, viņi var tikt nosūtīti atpakaļ uz Latviju. Atgādināšu, ka kopš augusta caur Baltkrieviju Latvijā nokļuvuši vairāki 100 Irākas pilsoņu. Pastāv pamatotas aizdomas, ka šo cilvēku plūsmu pāri robežai veicina Baltkrievijas autoritārā vadītāja Aleksandra Lukašenko režīms. Ilja Kozins, Latvijas televīzija.